Re, viss ēters ir te! Bet Vecrīgā šonakt ir skaļi, jo Latvijas universitātes jaunieši studenti šovakar tiekas tradicionālajos Aristoteļa svētkos. Lai stāstītu par tiem vairāk, mums pievienojas Aika Incela vakarā. Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jāteic, šis nav parasts Aristoteles, bet 50. Reizi Latvijas universitātes studenti šeit Doma laukumā pulcējas, lai dotos skaistā gājienā uz savu alma mater. Mums aiz muguras ģeogrāfijas fakultāte, mēs esam kārtīgi ģeogrāfu mafija, no kurienes nāk arī mūsu Toms Bricis un daži citi Latvijas televīzijas darbinieki. Labvakar! Labs vakars. Kāda ģeogrāfa mafija ir sajūta pirms rītdienas, kad sāks mācības? Brīnišķīgi. Tā, un šobrīd mēs dzirdam, ka sākas Latvijas universitātes himna, noskan himna, studenti dodas gājienā un noteikti jau iepriekš ir jāatvainojas Vecrīgas iedzīvotājiem. Šī varētu būt skaļa nakts, bet vismaz lielākā daļa studenti ir solījuši ne tikai kārtīgi ballēties, bet jau rīt ierasties universitātē un braši, sēsties pie lekciju galdiem un sākt grūto mācību ceļu. Starp citu, viņiem arī izglītības un zinātnes ministrs novēlēja lielus panākumus mācībās un domāt ne tikai par sevi, bet domāt arī par Latviju. Nu, lūk, tas šeit no Doma laukuma viss. Atgriežamies studijā.